Ir noticis vēsturisks notikums. Latvijā Līgo dienā agri no rīta ir iedodušies pirmie divi jauno elektrovilcienu vagoni. Ceļš nebija viegls, bet prieks redzēt jaunos vagonus šeit Rīgā vagonu parkā. Latviešiem ir tāda paruna, ka labāk vienreiz redzēt nekā simtreiz dzirdēt, un es zinu, ka daudzi līdz pēdējam brīdim neticēja, ka jaunie vilcieni varētu parādīties Latvijā. Te nu viņi ir. Nākamajos mēnešos viņi tiks testēti, certificēti, lai jaunajā gadā varētu sākt braukt visā elektrificētajā zonā.